Sāles trauks arī ir viena no netīrākām lietām, kas mums virtuvē ir. Šeit es pats arī gatavoju daudz visādas ēdienas manā studijā un vienmēr lieku roku iekšā, uzberu uz zivīm, uz gaļām un citreiz ir taukaini pirks un tā tālāk, ka mēs iebraucam mūsu sāla trauciņā. Un, diemžēl tie bacīti tur paliek, viņi no kur nepazūd, trauks arī paliek netīrs un ir pa brīžiem mums šis sāla trauks ir arī jāizmazgā. Sāli mēs izmetam ārā, liekam mazgāties, paņemam jaunu bļodu un, diemžēl, šis sāls ir kaut kur citur jālieto, kā piemērs varbūt uz ledāņu ceļu.